Aizvadītajā diennaktī dažviet diezgan stipri lija, un šorīt atsevišķās vietās, teikšu tā godīgi, bija arī apgrūtināti braukšanas apstākļi, jo bija izveidojušās visai lielas peļķes. Par to, kā negaisa mākoņi ir skāruši vakar atsevišķas teritorijas, tad Rūjienā dažviet aplūda pagalmi. Savukārt šobrīd savos televizoru ekrānos varat vērot fotogrāfijas, kas uzņemtas salas pagastā. Tur pērkona negaisa ar krasām un stiprām vēja brāzmām ir postījis arī atsevišķus pagalmus, laužot kokus, izraujot tos pat ar saknēm. Un jā, vasarā šādi spēcīgi pērko negaisi, kas līdz sev nes brāzmainu vēju, ir ļoti postoši, jo koki ir ar lapotni. Viņi ir lieli un tāda tā kā bura veidojas. Kā iepūš to, kā iepūš, jā, tur nav vairs jautājums par to, ka lūst atsevišķi koku zari. Tik tiešām lieli, stipri koki tiek izrauti ar visām saknēm. Un arī šodien laikapstākļi būs visai mainīgi un dinamiski, arī ir gaidāms pērko negaiss, kas nozīmē, ka šodien arī ir jārēķinās ar to, kā atsevišķās vietās var lūst gan koku zari, gan var izraut arī pāris kokus. Bet par šo rītu, tad šorīt Latvijā daļēji mākoņains laiks vietām valsts centrālajā daļā un arī Kurzemē līst. Citviet nokrišņu nav un gaisa temperatūra šorīt no 13 līdz 18. Rīgā pilsētas centrā 20 grādi. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr daudz viet ir gaidāms arī lietus tāpat. Dažviet ir gaidāms arī pērko negaisa. Negaisa laikā brāzmains vējš, tāpat stiprāks lietus un nav izslēgts, ka arī brīžiem var aplūst pāris dažas teritorijas. Vēsāks laiks ir gaidāms Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no 20 līdz 22 grādiem. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā 23-24 grādi, bet galējos valsts austrumos gan Krievijas, gan Baltkrievijas pierobežā spēkā brīdinājums par stipru karstumu, tur dienas laikā gaisa temperatūra sasniegs 25-29 grādus. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās un ik pa brīdim arī līņā un dienas gaitā būs mainīgs mākoņu daudzums, brīžiem līst, tāpat Rīgā pēcpusdienā arī ir iespējams pērko negaiss. Šobrīd pilsētas centrā 20 grādi, dienā līdz 22-24.